Nacionālās apvienības ministru padomnieku un palīgu pulkā diezgan paši pārstāvētas ir jau pārbaudītas vērtības. Cilvēki, kas jau iepriekš darbojušies ministru vai saimas amatpersonu birojos. Tomēr ir arī jaunpienācēji. Viens no pamanāmākajiem ir bijušais Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes loceklis Patriks Grīva, kurš pirms gada kā vienīgais no iepriekšējā sasaukuma netika pārapstiprināts amatā. Vai iemesls tam bijušas iepriekšējās saimas koalīcijas partiju kvotas, kurās Grīvam neatradās vieta, viņš pats tā nedomā, un viens politiķis viņam to neesot teicis. Varbūt es pat būtu priecīgs dzirdēt kādu turpinājumu tam, kādēļ tas īsti tā neizdevās, jo jūs jautājat man, es uzskatu, ka man bija ļoti laba programma, un man bija stabils pieredzes bāze un arī turpinājums. Es ticu, ka tas iemesls varēja būt nu, tā saucamā locekļu rotācija, kas ir nepieciešama ik pa laikam, lai teiksim, vienā institūcijā nebūtu pēc iespējas, nu tā, faktiski būtu kaut kādas jaunas vēsmas. Tagad Grīva kļuvis par kultūras ministra Naura Puntuļa ārstota padomnieku mediju jautājumos. Grīva uzsver, ka, lai gan tagad strādā Nacionālās apvienības ministra komandā, viņš joprojām esot bezpartējisks. Iepriekš medijos stāstīts par Grīvas savulaik kopā ar bijušo Nepalu P kolēģi Ivaru Āboliņu izveidoto Latvijas Nacionālo vērtību fondu. Pirms 5 gadiem īsi pirms saimes vēlēšanām vairākās Latvijas vietās fonds rīkoja konferences par reemigrāciju. Finansējums pasākumiem nāca no Nacionālās apvienības tolaik vadītās vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas. Un līdzās Āboliņam un Grīvam tajos uzstājās arī toreizējais ministrijas parlamentārais sekretārs un vēlēšanu kandidāts Jānis Eglīts. Lai gan Grīva pērn atkal kļuva par fonda vadītāju, nekādas aktivitātes pirms šīs saimes vēlēšanām tas neveica. Es vērtēju, ka mana piesaistīšana ir saistīta ar manu profesionālo darbību un ar tiešām ar manu pieredzi, ar manu varbūt jaudu tajā, ko nozīmē mediju izpratni un mediju telpas, teiksim, attīstības jautājumi. Nu, tas ir, es domāju, visiem zināms, ka Latvijā šo cilvēku nav daudz un man neviens nepiedāvāja šo amatu ar punktu, ka man jāstājās partijā, piemēram, tāda saruna nekad nav notikusi. Savukārt no apvienotā saraksta ministriem vislielākais birojs ir vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministram Mārim Sprindžukam. Viņš ar saviem padomniekiem šodien iepazīstināja Latvijas pašvaldības savienības pasākumā sabraukušos novadu un pilsētu domju delegātus. Birojā strādā gan Sprindžuka partijas biedri no Latvijas reģionu apvienības, gan visticamāk Latvijas zaļās partijas deleģētā Tukuma novada vicemēra Inga Priede. Inga Priede arī vicemēre. Savulaik vēl būdama vienotības pārstāve, viņa izpelnījās nelāgu slavu ar saviem homofobiskajiem tvītiem, par ko viņa izslēdza no partijas. Tautas partijas laikos Sprindžuka partijas biedrs bija viņa jaunais padomnieks valsts pārvaldes pakalpojumu pārvaldības jautājumos Mareks Gruškavits. Viņš ilgus gadus bija izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretārs, taču pirms 10 gadiem šo amatu zaudēja kā sodu disciplināru lietā. Toreizējais ministrs Robert Ķīlis atlēšanu skaidroja ar pārkāpumiem aptuveni 12 miljonu eiro vērtā skolu datoru iepirkumā. Ir vērts uzsvērt, ka šeit mēs runājam, un es to jau uzsveru, par pieredzējušiem civil dienestos darbiniekiem, tādā cilvēkiem, kuriem ir grūti, nu tā kā, nu, nosacīti, tā kā piedot, ja ka viņi nezina vai nevar. Gruškavits atlēšanu pārsūdzēja tiesā, taču bez panākumiem. Administratīva apgabaltiesa secināja, ka ar Gruškavits darbībām ir nodarīts būtisks skaitējums valsts interesēm, jo viņa rīcība raksturojama kā bezatbildīga, pavirša, nolēdīga un pretēji apzinīga amata pienākuma izpildīšanai, ņemot vērā projektā iesaistīto finanšu līdzekļu apjomu. Atceroties šo notikumu, es ar skumjām varu tikai vērtēt to, kad bija politiskie ministri, kas nāca un gribēja nomainīt viņam nepaklausīgus valsts sekretārus vai valsts amatpersonas. Un mana gadījumā tika atrasts formāls iemesls. Es atbildēju par to, ka mani padotie bija sagatavojuši dokumentus un es biju uzlicis gala parakstu. Līdz ar to tas, ka nebija ievērota ministrijas dokumenta aprits kārtība un attiecīgais līgums par datoru piegādi skolām netika saskaņots ar juridisko dienestu. Tiesas ieskatā tas ir rupšs pārkāpums. Man kā ierēdnim ar daudz gadu stāžu tas bija jāpamana. Un vērtējot šo paviršību, tiesas ieskatā tas varēja radīt kaut kādus riskus, un es biju pelnījis sodu. Šo sodu es esmu saņēmis. Tā kā. Savu biroju pilnībā nokomplektējis ir cits apvienotā saraksta pārstāvis iekšlietu ministrs Māris Kučinskis. Viņa biroju veido trīs cilvēki, kuri bija arī Kučinska kā premjera komandā. Redzamākais no tiem ir sociologs Aigars Freimanis. Freimanis Twitterī regulāri pauš, kā pats to sauc, nīgrus un ļoti personiskus viedokļus. Kaut vai dažu pēdējo mēnešu laikā sociologs Twitterī ir visai skarbi izteicies gan par premjeru un valsts prezidentu, gan sarkastiski kritizējis arī Kučinska apvienības vai pat partijas biedrus, piemēram Edvardu Smiltēnu, Uldi Pīlēnu un Uldi Sesku.
izturos ļoti, ļoti, ļoti kritiski un neesmu to slēpis, bet šai gadījumā runa pa vienu nozari, ja tā ir iekšļietu nozara ar visiem tiem apdzeriem. Pat šīs nozars vadītājs ir deleģēts no apvienoto sarakstu, tas ir Mārs Kučinskis. Un ja viņš neredz problēmas sadarboties ar mani, un es neredzu problēmas sadarboties ar viņu, jo mēs diezgan labi saprotamies, tad nu, mēs varam strādāt kopā. Es nedomāju, ka es kaut kādā veidā kritizējot apvienoto sarakstu vai kritizējot valdību kopumā daudzos jautājumos, esmu nelietojams kā vienas ministrijas, viena ministra padomnieks. Nu, jums nav tāds sarnabījis, ka jums tad jāsaka, ka, nu, tur nezinu, varbūt mazāk raksti vai tur kaut ko tādu vai nu, nē, tādu veidu padomu nav, un es domāju, ka nevar būt. No Mārka Kučinska puses šai ziņā ir nezinu, kāds saprātīgākais vārds demokrāts, pietiekam liels demokrāts. Pēc 4 gadu pārtraukuma valdība atgriezusies un bijušo padomnieku Sergeju Cupuvu no Veselības ministres un Zaļās partijas laikiem atkal paņēmusi nu jau izglītības ministre Anda Čakša no Jaunās vienotības. Padomus viņš dos strateģiskās komunikācijas jomā. Cupuvs sadarbojas ar dažādu partiju pārstāvjiem, taču nav bijis nevienas biedrs. Kopš 2010. gadā Cupuva vārds ir daudz locīts saistībā ar viņa izlaicīgu pabūšanu avīzes dienas galvenā redaktora amatā. Par ko viņš pats saka, žēl, ka tās 10 dienas aizēno pārējo 60 gadu laikā darīto. Bijušais dienas mediju valdes loceklis Uldis Salmiņš pirms dažiem gadiem savā blogā aprakstīja to, ka Cupuvu iecelt amatā viņam esot uzdevis formāli ar dienu tobrīd nesaistītais Andris Šķēle. Pats Cupuvs tagad de facto gan apgalvo, ka par galveno redaktoru viņu aicinājis toreizējais uzņēmuma vadītājs Aleksandrs Stralmaks. Bet uz slaveno Šķēles biroju Dzirnu ielā viņš saukts neesot. Tas aicinājums ar Šķēli jūs tur tajā brīdī nezinājāt. Redziet, tur jūs tā formulējat, tur ir tāds nianses, ja? Vai nojautu, jā, protams, bet tas nenozīmē, ka es gan esmu, gan būtu nu, pakļaujies vai būtu veidojis kaut ko tādu, kam es nepiekrītu. Jo vienmēr situācija ir vienāda. Man uzaicina, ja? Un ja es kaut ko varu, Un kaut kāda tas ir ilgāks periods. Jā, ir kaut kāds īsāks periods, nu, tajā brīdī bija pavisam īs periods. Jā. Visai dažādi ir ministru pieeja savu palīgu izvēlē. Piemēram, satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs no Nacionālās apvienības par palīdzi bija pieņēmis partijas jaunatnes organizācijas valdes locekli Megiju Florentīni, kura vēl nav pabeigusi vidusskolu. Ministram esot paticis, kā viņi organizēja lāpu gājienus un darbojās kopā ar NA jauniešiem. Tāpēc pieņēmis Florentīni par palīdzi, kas komunicēs ar medijiem un palīdzēs organizēt vizītes reģionos. Taču jau pagājušā gada nogalē darba attiecības ar palīdzi pārtrauktas uz vienošanās pamata. Tikmēr labklājības ministres Evika Siliņas palīdzi ir bijusī deputāte Iveta Benhena-Bēkena, kura pagājušās saimas laikā pārnāca no KPVLV uz jauno vienotību, bet pārvēlēta parlamentā netika. Dzīve rādīs, kur ceļš vedīs. Es ceru, ka sekosiet līdzi un man radīsies iespēja parādīt visu no tā, ko zinu un spēju. Rakstiski atbildēja bijusī Saimas nodokļu politikas apakškomisijas vadītāju uz de facto jautājumu, vai viņa ministres palīdzes amatā plāno nostrādāt visu valdības pilnvaru terminu.